Paturpinot, es nekomentēšu, vienkārši nolasīšu. Būs kā vējš, gaismas bruģinieks tev. Vēja glāsts, neapjās ticības stars. Cerību vēstu, neprāts apņos, deja, kur norijot, baidies tu vēl. Būs kā elpa, kas dziedinā spēja, nemierā sirds, kad atkal tev kurs. Dvēseles pieskāriens, maigākais glāsts, baidies kam pretī, tu atrosties vēl. Būs tavs bruņinieks un reizē kalps, tas nemaz, nav tik ļoti daudz, kā vēja brāzma, kā ievirs jūras, horizontam līdzi pretī, kas sauc. Būs kā vējš, gaismas bruņinieks tev. Ticība neprāta cerības sapņos, pieskāriens sirdī un klusā dziesma, tevī joprojām ilgas kā skala. Būs kā elpa, o bruņinieks tavs, izgaršot dzīvi, kas atkal tev liks, kā vēja vēsma, sirds putekļos tavos, kad vairs tev mīlai, ticības nav. Paldies! Aplaus jums, aplaus mums!